Re, viss ēters ir te! Latvijas sakrālā mantojuma vērtību popularizēšanā sākts jauns izzinošs pasākumu cikls. Pirmais no pasākumiem, kā veltījums Romas katoļu baznīcas mantojumam sadarbībā ar priesteri un tekstilu mākslinieku Andri Vasiļevski, aizvadīts aizputē. Bija apskatāma gan unikālo sakrālo tekstīlu izstādi, gan iespēja dzirdēt dažādus pētījumus, gan piedalīties arī zelta diegu izšūšanas meistarklasē. Tagad ir kā pēdējais. Mēs esam nonākuši līdz ornātam, jo ornāts, jeb no latīņu valodas ornāre, vārda, rotājums. Tā reliģisko tērpu izstādes Kāziet Kurzemes ornāts atklāšanā priesteris un tekstila mākslinieks Andris Vasiļevskis uzskatāmi papildina savu stāstu par kolekcijas tapšanu, īpatnībām un nozīmi. Aizputes muzejā vienkopus redzami tērpi, kas ikdienā atrodas dažādās tekstila krātuvēs, lielākoties no Liepājas Svētā Jāzepa katedrāles un Alsungas. Te ar acīm var pieskarties pat 17. Gadsimtā radītiem brokāta diegu izšuvumiem. Pavisam par valsts nozīmes mākslas pieminekļiem atzītas 38 sakrālās tekstīlijas. Izstādē nav eksponētas tikai divas no tām. Tieši pats audums, kas ļoti skaisti runā par to, kā tika importēti tekstila šie te materiāli uz Kurzemi. Tā ir tā estētiskā puse, kādēļ arī valsts ir atzinusi šos mākslas pieminekļus patiešām par vērtīgiem un iekļaujamiem. Tā vai katru gabaliņu atsevišķi nomerit, nogriezt un piešūt. Tekstīlija izšūšana bija vesela nozara, kur pie viena darba radīšanas darbojās liela rokdarbu meistara komanda. Cik tas bija smalks un laikietilpīgs darbs, varēja izbaudīt zelta izšuvuma meistarklasē pie Tatjanas Kolosovas, divās dienās radot vienu detaļu – lilijas ziediņu, kas redzams 19. Gadsimtā radītā sienas panno. Tas ir brīnišķīgs darbs. Es domāju, ka trīs gadu laika var izšūt. Un pie tā, ka daudz cilvēki strādās pie šitā te darbiņa. Tas ir diezgan smags darbs. Lekcijas izstāde un meistarklases aizputē bija pirmais notikums Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes rīkotā ciklā sakrālais mantojums jaunas atklāsmes. Pavisam šādi paredzēti 4 notikumi, katru veltot citai konfesijai. Sakrālais mantojums ir viena no visbūtiskākajām mūsu mantojuma sastāvdaļām vispār, gan kvantitatīvi, gan arī pēc vērtības. Likās svarīgi to neturēt atvilknēs, bet veidot atgriezenisko saiti ar sabiedrību un šo mantojumu popularizēt. Ja sākotnēji bija plānots, ka izstāde Kāziet Kurzemes ornāts aizputes muzejā būs aplūkojama tikai uz projekta pasākuma laiku, tad pēc lielās cilvēku intereses tā tiks eksponēta vēlreiz, visu oktobri. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.